2025. gada 14. maijā notika otrā topošo ārstu palīgu Olimpiāde Sirds veselības kauss. To organizēja Rīgas Stradiņu Universitātes Sarkanā Krusta medicīnas koledža sadarbībā ar pacientu biedrību par sirdi. Lēmumu par šādas olimpiādas rīkošanu, Sirds veselības kauss, patiesībā nosaka koledžas kā izglītības iestādes pienākums veidot sociāli atbildīgu šo te jauno profesionāli, lai viņš spētu rīkoties atbilstoši gan šīm iegūtajām zināšanām, prasmēm, gan arī spētu sadarboties ar citiem kolēģiem komandā un spētu strādāt sabiedrībā. Koledžas studējošie šādā veidā iegūst iespēju redzēt, kā mācās citās koledžās, bagātina savu pieredzi, jo katrs nes līdzi arī savu šo te labās prakses stāstu. Mēs koledžas Latvijā īstenojam patiesībā vienu mērķi. Tas ir augstas kvalitātes speciālists, šajā gadījumā ārsta palīgs, kurš ir nepieciešams mūsu sabiedrībai. Sirds veselības kauss ir viens no sacensību veidiem, ko organizē Sarkanā Krusta medicīnas koledža studentiem un maniem topošajiem darbiniekiem. Faktiski, lai radītu tādu pozitīvu konkurenci mūsu mediķu vidū par viņu spējām, lai viņi varētu zināmā mērā novērtēt paši savu līmeni, ieraudzīt sevi tādā lielajā bildē starp citiem kolēģiem, starp citām koledžām. Ļoti svarīgi, ka šeit ir iespēja sajust tādu komandas garu, jo tie studenti nākamajā brīdī jau brauks pie pacientiem, uzņemsies milzīgu atbildību, un dienestam ir svarīgi, lai tie mediķi būtu pēc iespējas ar augstākām prasmēm, ar augstāku kvalifikāciju, ar augstākām zināšanām un arī ar spēju strādāt sarežģītos apstākļos. Šāds sirds veselības kauss ir patiešām ļoti nozīmīgs, jo mirstība Latvijā no sirds un asinsvadu slimībām ir numur 1 faktiski Eiropā. Un studējošie apgūst, kā tad rīkoties šo akūto stāvokli, piemēram, akūta miokarda infarkta gadījumā, lai cilvēks izdzīvotu, lai laikus varētu paspēt nokļūt slimnīcā un mēs varētu izglābt. Tajā pasākumā es piedalos, jo tā ir lieliska iespēja gan pārbaudīt savas zināšanas, gan salīdzināt šīs zināšanas arī ar citu koledžu studentiem un izbaudīt šo patīkamo atmosfēru, kur mēs varam jaudrā gaisotnē piedalīties un pielietot visas savas zināšanas.